viens cilvēks var kādreiz izdarīt ļoti daudz. Mēs redzam ļoti daudz piemērus tādas vēsturē. Man šķiet, tik ilgi, kamēr mēs nebūsim gatavi sacīt patiesi, tas nav tik svarīgi, kā šajā brīdī rīkosies cilvēks par man pa labu vai pa kreisi, un es neskatīšos uz viņu, bet es mēģināšu kaut ko pats savā dzīvē darīt savādāk. Tik ilgi lietas neklusties uz priekšu. Un tur, kur būs viens, otrs, trešais cilvēks, kur teiks, ne, bet mēs rīkosimies, mēs savu dzīvi veidosim uz citiem pamatiem, tur arī pati visa mūsu dzīve un dzīves atmosfēra un sabiedrība mainīsies. Kā tu zini, ir tas īpatnējais bibliskais piemērs, vai ne, par tiem 10 cilvēkiem taisnajiem, kur ir vajadzīgi, lai pilsēta neiet bojā. Bet tikai 10, nu pavisam nedaudz. Bet ja šie 10 būtu, tad šī pilsēta neiet bojā. Un es esmu kādreiz domājis par to, cik tā ir tāda kolorīta ilustrācija, vai ne? Nu, varbūt pavisam nedaudz, bet nu tam kritiskajam skaitam, tai kritiskai masai ir jābūt. Un ja mēs sākam zaudēt šo kritisko masu, šo kritisko skaitu, tad mēs nonākam uz šīs lielās bojājas robežas.